Kāpēc Šveice aprok savas elektriskās turbīnas? Sveiciens, inženieri detaļāda! Vai esi dzirdējis, ka Šveice aprok savas elektriskās turbīnas zem kalniem? Skan dīvaini, vai ne? Bet aiz tā slēpjas ģeniāla stratēģija, kā atrisināt vienu no lielākajiem atjaunojamās enerģijas izaicinājumiem. Kā uzglabāt enerģiju mēnešiem ilgi un nodrošināt gaismu, siltumu un tehnoloģijas skarbajā Alpu ziemā. Jā, Šveice, kas pazīstama ar saviem ezeriem, precīzajiem pulksteņiem un izsmalcinātajām šokolādēm, vada klusu revolūciju, burtiski aprakdama risinājumus pazemē. Bet kāds tam sakars ar turbīnām un kā tas var mainīt globālās enerģijas nākotni? Bet pirms visa, kāpēc uzglabāt enerģiju sezonāli? Iedomājieties, ka vasarā Šveice saražo pārāk daudz saules un hidroenerģijas. Savukārt ziemā patēriņš strauji pieaug apkures dēļ, bet enerģijas ražošana samazinās, upes sasalst un dienas ir īsas. Te nu talkā nāk sezonālā uzglabāšana, vasarā saražotās enerģijas pārpalikuma uzglabāšana, lai to izmantotu ziemā. Bet kā? Baterijās? Atbilde ir nē, jo tās ir piemērotas stundām vai dienām, nevis mēnešiem. Un kāds ir risinājums? Izmantot pašas valsts ģeogrāfiju. Šveice vēlas kļūt oglekļa neitrāla līdz 2050 gadam, taču tā ļoti paļaujas uz hidroelektrostacijām un enerģijas importu ziemā. Un problēma ir tāda, ka klimata pārmaiņas samazina ledājus, un Eiropa saskarās ar enerģētikas krīzēm. Risinājums ir vasarā uzglabāt ūdeni kalnu virsotnēs un ziemā to atbrīvot, lai ražotu elektrību. Taču parastie rezervuāri nav pietiekami. Šveice ierok augstas jaudas hidroelektrostacijas turbīnas, kas ir galvenās sastāvdaļas sistēmā, ko sauc par hidroenerģijas uzkrāšanu ar sūknēšanu, jeb pumped storage hydro angļu valodā. Šī metode ir kā ūdens baterija industriālā mērogā un darbojas divos posmos. Pirmkārt, tas ir bateriju uzlādes process. Vasarā, kad saule spīd spoži un Šveices hidroelektrostacijas saražo vairāk enerģijas nekā valstī nepieciešams, liekā elektrība netiek izšķiesta. Tā vietā tā darbina milzīgus elektromotorus, kas sūknē ūdeni no ezeriem vai upēm zemienēs uz mākslīgiem rezervuāriem kalnu virsotnēs. Daži pat vairāk nekā 2%. Tas ir kā piepildīt vannu augšējā stāvā, uzkrājot gravitācijas potenciālo enerģiju. Pēc tam pienāk brīdis stratēģiskai izlaišanai. Ziemā, kad sniegs klāj Alpus un enerģijas pieprasījums strauji pieaug, uzkrātais ūdens tiek atbrīvots. Ūdens plūst lejup pa vertikāliem tuneļiem, ko sauc par spiedvadām, iegūstot ātrumu, līdz tas trāpa turbīnu lāpstiņām, kas var sasniegt līdz pat 500 apgriezieniem minūtē. Turbīnu kustība iedarbina ģeneratorus, pārvēršot ūdens kinētisko enerģiju elektrībā. Bet kāpēc pazemes turbīnas? Te slēpjas visa viltība. Lai maksimāli palielinātu efektivitāti un samazinātu ietekmi uz vidi, Šveice šīs turbīnas uzstādīja alās, kas izcirstas kalnu sirdī. Piemēram, Nandedrans projekts ir pazemes elektrostacija, kas ir tikpat liela kā Parīzes Dievmātes katedrāle ar 6 reversivajām turbīnām, kas spēj sūknēt ūdeni augšup vai ražot enerģiju, kad ūdens plūst lejup. Katra turbīna sver 450 tonnas un spēj saražot līdz 150 megavatiem, kas ir pietiekami daudz enerģijas, lai maksimālā slodzes laikā apgādātu 400 000 mājsaimniecību. Kamēr litija baterijas zaudē uzlādi, Šveices hidroakumulācijas stacijas saglabā 80% efektivitāti pat pēc gadu desmitiem. Turklāt viens vienīgs rezervuārs, piemēram, Nandedrans, uzglabā 20 miljonus kubikmetru ūdens, kas ir pielīdzināms 8000 olimpisko peldbaseinu, nodrošinot enerģiju mēnešiem, nevis stundām. Šīs turbīnas darbojas arī kā krīzes slāpētāji.
Ūdens trūkuma un elektroenerģijas pārāvumu gadījumā tām nepieciešamas mazāk nekā 10 minūtes, lai pilnībā sāktu darboties un stabilizētu tīklu. Tā ir inženierija, kas apvieno senču ilgtspējību ar ūdens spēku un modernākajām tehnoloģijām, izmantojot ar mākslīgo intelektu automatizētas vadības sistēmas. Tas nozīmē, ka tas, kas izskatījās pēc turbīnu apbedīšanas, patiesībā ir ūdensrata no jauna izgudrošana, tikai episkā mērogā. Un tu domāji, ka Šveice taisa tikai pulksteņus? Bet tas nav vienkārši. Kalnu izrakšana prasa miljardu ieguldījumus un saskarsmi ar geoloģiskiem riskiem. Nande Drance projekts prasīja 14 gadus un izmaksāja $2 miljardus. Turklāt efektivitāte ir aptuveni 80%. Tas nozīmē, ka 20% enerģijas procesā zūd. Tomēr Šveice uz to paļaujas, jo Alpi piedāvā ideālus augstuma starpības apstākļus sūknēšanai. Un šī stratēģija samazina atkarību no Krievijas gāzes un kodolenerģijas, un katrs uzkrātais megavats novērš tonu ogļu sadedzināšanu. Tagad lielais jautājums. Vai to var atkārtot arī citās valstīs? Jā, bet ar pielāgojumiem. Vietās, kur nav kalnu, var izmantot saspiestu gaisu alās, ko sauc par CAES vai zaļo ūdeņradi. Šveice jau plāno paplašināt tādus projektus kā Grindzell 3, kas izmantos mākslīgo intelektu, lai prognozētu pieprasījumu un optimizētu uzglabāšanu. Un pats pārsteidzošākais, šīs ūdens baterijas var kalpot 100 gadus, padarot tās ilgtspējīgas ilgtermiņā. Ja esi ticis līdz šai vietai un tev patika video, noteikti abonē kanālu, ja vēl neesi abonējis. Nospied patīk un ieslēdz paziņojumu zvaniņu. Un, ja tev šķiet, ka mūsu saturs ir interesants, apsver iespēju kļūt par biedru, lai palīdzētu mums turpināt veidot saturu šajā platformā un tikt pieminētam mūsu video. Un, ja tu meklē personīgo un profesionālo izaugsmi, izmanto QR kodu šeit blakus vai saiti video aprakstā, lai iegūtu piekļuvi dažādām iespējām attīstīt prasmes, kas sniegs priekšrocības tavā karjerā. Vai tu jau biji domājis par iespēju izmantot ūdeni kā bateriju, vai tu zināji par šo Šveices projektu? Atstāj komentāros, jo es vēlos uzzināt. Šeit blakus ir divas interesantu video iespējas, kuras tev noteikti jānoskatās, lai paplašinātu savas zināšanas un apmierinātu savu zinkāri. Un, ja vēlies atbalstīt, atstāj savu patīk, abonē kanālu, aktivizē zvaniņu un apsver iespēju kļūt par kanāla biedru. Tas arī viss, inženierijas cienītāji. Sirsnīgs sveiciens un tiekamies nākamajā video.